Tieši valsts kontrole pirms nedaudz vairāk kā nedēļas nāca klajā ar secinājumiem par Krišjāņa Kariņa komandējumos izmantotajiem speciālajiem avioreisiem. Kā norāda valsts kontrolē, tā šajā problēmā iedziļinājās pēc lielas sabiedrības intereses. Tomēr līdz tam šis temats bija palicis zināmā mērā nepamanīts, lai gan valsts kontrole katru gadu veic finanšu revīzijas valsts iestādēs. Kādēļ tā, skaidro valsts kontrolieris. Tā revīzija, kas katru gadu tiek veikta, no tās nevar sagaidīt, ka mēs izķersim nelikumības, no tās nevar sagaidīt, ka tiek pārbaudīts katrs pēdējais eiro. Tas ir par to, vai pārskatam var ticēt. Ir gadījumi, kad jā, kad šajās revīzijās mēs pamanām vienu vai otru jautājumu, kur mēs, kā saka, redzam sarkano karogu, kur šis redzam iespējams nelikumības, un tad jau tie algoritmi ir ļoti vienkārši. Vai nu, ja mēs redzam konkrētu nelikumību, mēs dodam informāciju tiesību aizsardzības iestādēm, vai arī, ja šis jautājums ir, kā saka, padziļinātāk pētāms, tad mēs vērtējam gan savus resursus, gan arī, kā saka, kopējos riskus, un iespējams veicam arī padziļinātākas pārbaudes atsevišķā revīzijā. Jautājums par to, vai šī ierastā kārtība būtu jāmaina, visticamāk ir diskutabls. No vienas puses, kā norāda valsts kontrole, šāda gada pārskatu revīzijas praksa ir starptautiski atzīta, un tā notiek arī citās valstīs. Turklāt padziļinātā izpētē par katru sīkumu būtu nepieciešama milzu resursi. Ja ir tās gaidas, ka valsts kontrolē vajadzētu skatīties pilnīgi jebkuru jautājumu, sākot no komandējumiem, beidzot ar visiem citiem jautājumiem, tas nozīmē, ka kaut kas fundamentāli nav pareizi, kā vispār mums valsts pārvalde ir uzbūvēta, ka mēs neuzticamies un ka nav profesionāļi, kas var vienkārši darīt savu darbu pareizi. Līdz ar to, tai kontrolē jābūt ir samērīgai, bet mums arī ir vairāk jāparas atbildība no iestāžu vadītājiem, kādas tad ir šīs iekšējās kontrolas. Valsts kontroles ziņojumus regulāri uzklausa arī atbildīgā Saeimas komisija. Iespējams, valsts kontrolē ir jāpaskatās uz metodoloģiju, ko tā pielieto, jo arī nākot un ziņojot, viņi arī atzīst, ka tā ir diezgan sausa pārbauda bez papildus iedziļināšanās. Tajā pašā laikā ir jāskatās to, ka arī sausi pārbaudot var pievērst uzmanību un skatīties, varbūt ir kādas nobīdes, neprecizitātes. Pārregulējot šo visu, mēs tikai nonāksim pie vienkārši situācijas, ka neviens neko. Ko negribēs darīt, mums jau ir daudz kur pārregulētas lietas un atbildību neviens negrib uzņemties. Turklāt pārāk lielas pārbaudes arī varētu veicināt vēl lielāku birokratizāciju valsts iestāžu gaiteņos un noteikti neveicinātu inovācijas no ierēdņiem publiskajā sektorā. Krišs Gairs, Mārs Jurgensons, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.